Jēkabpils reģionālās slimnīcas pārstāvji, kā arī Jēkabpils pilsētas domes vadība uzņēma augstus viesus no Rotarī labdarības organizācijas, Rotarī kustības prezidentu ar kundzi, Rotarī direktoru, kā arī Rotarī organizācijas 2410. Apgabala gubernatoru. Vizītes mērķis klātienē iepazīties ar Jēkabpils reģionālajā slimnīcā īstenotajiem projektiem, kurus finansiāli atbalstījuši rotarieši. Jēkabpils slimnīcā kopš 2003. Gada ar Rotarī klubu finansiālu atbalstu īstenoti 4 projekti, visi domāti mammu un bērnu veselības aprūpes uzlabošanai. Pirmā projekta laikā tika iegādāts transports speciāli perinatālās aprūpes centram, arī otrā un trešā projekta laikā sarūpētas jaunas medicīnas iekārtas perinatālās aprūpes centram. Savukārt šogad rotarieši palīdzēja sagādāt jaunu medicīnisko aprīkojumu slimnīcas dzemdību nodaļai. 21 Rotarī klubs no Latvijas, Zviedrijas, ASV un citām valstīm savāca vairāk nekā 100 000 eiro. Vizītes laikā Rotarī klubu prezidents ar kundzi, direktors, kā arī apgabala gubernators, klātienē aplūkoja jauno aparatūru. Tas, ko es šeit redzu, ir tiešām ievērojami. Ilgtermiņa sadarbība starp slimnīcu un Rotarī ir tiešām iepriecinoši redzēt, ko izdevies sasniegt, lai palīdzētu jaundzimušajiem šajā slimnīcā. Jēkabpils reģionālās slimnīcas sadarbība ar Rotarī organizāciju turpinās. Pašlaik tiek vākti līdzekļi jau 5. Projekta īstenošanai. Arī jaunais projekts paredz iegādāties medicīnas aparatūru dzemdību nodaļai un perinatālās aprūpes centram, monitorus, perfuzorus un citas iekārtas. Par cik jaundzimušo dzelti ir diezgan izplatīta lieta, un kaut kā viņa ar vien vairāk. Jūs tad līdz ar to mēs plānojam iegādāties arī šos te fototerapijas lampas, atkal gan dzemdību, gan jaundzimušo nodaļai, kur bērniņu var tūlīt pēc dzimšanas likt iekšā šajās iekārtās, un viņš tiek apstarots ar tādu kā saules gaismu, un līdz ar to viņam neveidojas dzelti, nav vajadzīga asins pārliešana, un līdz ar to bērniņam ir ļoti lielas iespējas saglabāt savu asinsriti un netraucēt smadzeņu attīstību. Šobrīd jaunā projekta izmaksas tiek lēstas apmēram 30 000 līdz 35 000 eiro apmērā. Jēkabpils reģionālās slimnīcas valde uzsver, ka līdztekus jaunu medicīnas iekārtu iegādai tiek domāts arī par mediķu profesionalitātes paaugstināšanu, tāpēc valde plāno rīkot pieredzes apmaiņas braucienu uz Zviedriju. Šobrīd mēs jau reāli plānojam datumus, kad mēs varētu ar perinatālā centra vadītāju Kalējas kundzi un ginekoloģijas nodaļas vadītāju Blinhenu kungu arī ar vēl kādu no personāla aizbraukt un divas, trīs dienas pabūt kādā no Zviedrijas klīnikām, padzīvot pie rotariešiem, ja, un paskatīties tiešām, kas notiek tur, jo šāda te būšana ārpus savas ierastās vides un redzēt, kas notiek citur, ir ļoti vērtīgi. Tāpat tiek apsvērta iespēja uzaicināt uz Jēkabpils reģionālo slimnīcu speciālistus no Zviedrijas, lai viņi dažas nedēļas pastrādājot šeit varētu nodot savas zināšanas vietējiem speciālistiem. Sandra Paigļkāne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.